O, viņš ir salto uzmet. Nice! Joprojām tā trīdz bišķi. Atrod sevī drosmi un lec. Čau, esmu Rihards Sniegs, un šodien esmu atbraucis uz Siguldu, lai sniegtu cilvēkiem iespēju pārvarēt manas bailes, kas ir no augstuma. Kā mēs to darīsim, es piedāvāju viņiem izlikt ar gumiju. Vai būs kāds drosmīgais? Skatāmies video. Sveiki! Man jautājums, vai jūs gribat likt ar gumiju šodien? Nē? Noteikti nē. No vagoniņa vienkārši tā taisnajā galva. Vajos, traks vajos. Nē. Varbūt tu, jūs gribat izlikt tā? Jep. Sveiki. Ko dari? Es atnācu pabaudīt šo skatu šodien reāli smuka diena. Zelta rudens sācies. O, zelta rudens, jā. Es tev piedāvāju šodien. Tu nu gan nepieminēji to kā vienu no savām bālēm, kas ir pilnībā ok. Lekt ar gumiju no vagoniņa. Šodien? Tagad. Tagad. Burtiski tagad. Ir mums jau saule krīt zemē un tad tieši saulriet laikā izlekt ārā no vagoniņa. Ar visām drošībām, protams. Vienkārši aiziet, piedzīvojam, sejam, daram, lecam. Labi, ar drošībām. Jā. Jā? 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 Aiziet! Jā. Vai tev ir interese un vēlme lekt ar gumiju no vagoniņa šodien? Nē. Nē. Labāk tās pastaigas. Jā, tās tie laiki beigas. Jūs gribat lietas ar gumiju? Nu, grib. Nav naudiņa līdz. Nevajag naudiņa. Es gribu tikai iemainīt vienu lietu pret šo lietas ar gumiju. Jums būs skaists dzeltens lietas ar gumiju. Es gribu vienkārši, lai jūs pasakāt, kas ir jūsu prāti tāda drosmīga lieta, ko jūs kādreiz dzīvē esat izdarījis? Jūs esat nobraukusi. Kas bija lielais kalns? Gaiziņa kalns. Gaiziņa kalns. Jā. Nu, tik vienkārši arī tas bija. Es jūs apbalvoju ar jūsu drosmi un ar šo lietu sergarī. Jūs nopietni? Es pavisam nopietni. Paldies, liels. Lūdzu. Kā tev vārdā? Mārtiņš. Sveiks, Mārtiņ. Sveiks. No šejienes? Rīdzinieks. Rīdzinieks. No Rīgā no kurienes? Čekurkalns. Čekurkalns. Tev ir dzīvē no kaut kā bail? No kukaiņiem. No kukaiņiem? Jā. Man arī. Kurš kukainis tāds? Tas astoņkājs, laikam vai kainis. Nu, ir tie daudzkāji. Man šis mazliet listāvīgi. Tā, ja es tev piedāvātu tieši tagad, šodien, izlikt ar gumiju no vagoniņa, ko teikt? Es teiktu, jā. Jā? Jā. Mums ir drosmīgais. Mēs esam atraduši vienu gana dulu cilvēku, kurš metīsies šajā izaicinājumā. Nu ko, aiziet? Tu šodien lec? Tas tā arī notiek, jā, negaidz. Jā, kā tu šobrīd jūties? Ka tas pārsteigts, jā, negaidīt. Labi, un kas pēdējā drosmīgā lieta, ko kādreiz es izdarīju? Es uzstākāju. Ā, tas jau arī bija augstums. Tikko brauc ar šito, jā? Jā. Nu, godam, re, kur tev ir neliela spēc balviņa par to, ka pārvarēji savas bailes no augstuma. Paldies. Paldies tev. Un pasveicit savu tēti, redzi? Viņa apstājās un dabūja, ka skaties, kas tev nav un viņa ir. Kur ir tavs lietas, ar tev kaut kāds papīra maisiņš tikai? Viņa neatnāks. Es mierdies. Kā tev sauc? Vēnis. Tev ir no kaut kā baila? Tu vari būt vājš. Tu vari nekautrējies. Labi, no spokiem. Es jokoju. Es tev piedāvāju šodien izlikt no vagoniņa ar gumiju. No, man, es tev ļauju vēl padomāt, man tāpat tā nav nekas labāks, ko darīt. Ir labi saulīt. Tu arī liks? Nē. Es neņem, man baidu no augstuma. Es paskatīšos. Labi, vienkārši saki jā. Saki dzīvē jā. Tev jāsaka jā. Aiz paspied man roku un es lecējis. Tā tu to vari. Atrod sevī drosmi un lec. Labi. Aiziet. Godam. Monte, Reini, Mārtiņ, jūs esat trīs drosmīgie. Drosmīgāk par mani jāatdzīst. Prieks uz jums skatīties. Vai esat pārdomājuši, jo problēma mēs būsiet lecēji? Protams, noteikti. Nu ko, tad ejam saģērties un lecam. Kā uz Dionysus, herā, Hermes, Icarus, na, Narcissus, Medusa, Epasos, Asha, la, susus, Minerva, Incubus, I love it when you kiss.
Nu, kāds sajūts? Nu, bija bišķiņ bailīgi, godīgi. Bet nebija arī tik bailīgi, kā man likās. Oh. Es nezinu, ne, bija okay. bija diezgan okay. Ja tu raksturots šobrīd to, kā tu jūties vienā vārdā, kāds būtu? Dosto primičateļno. Eta prekrasna. Mārtiņ, kāds pirmās sajūtas? Elpo aizraujoši, vienkārši. Elpo aizraujoši. Tas tad izkārties, tas moments ir... Nu, vārdi trūkst vienkārši. Super. Nice. Joprojām tā trīdz bišķi. Oh my god, tieši tā ir aizvadīta adrenalīna pilna dienas Siguldā. Baigi forši, un sakiet arī jūs jā piedzīvojumiem. Priekā, līdz nākamajai reizei.